Unikāls cilvēks, kura īpašības ļaus viņam ātri iejusties valsts prezidenta amatā. Tā par Edgaru Rinkeviču saka viņa bijušie kolēģi, īpaši izceļot fenomenālu atmiņu, diplomātiskumu un strateģisko redzējumu. Kādu Edgaru Rinkeviču atminas kolēģi dažādos viņa biogrāfijas posmos, skaidroja Ella Semjonova. Studiju gaitas Edgaram Rinkevičam sakrita ar Latvijas neatkarības atgūšanu. 91. Gadā iestājās LU vēstures un filozofijas fakultātē. Viņa kursa biedrs Raimonds Cerūzis saka, vēsturi toreiz gribējuši studēt, lai labotu padomju laika propagandas sakropļoto vēsturi. Edgars students palicis atmiņā kā erudīts un draudzīgs ar izcilu atmiņu, neviltotu inteliģenci un spēju panākt kompromisus. Pirmo kursu studentus aicināja strādāt Latvijas radio, kam nu bija jāraida patiesi brīvi un neatkarīgi. Ziņu dienesta toreizējā vadītāja Zaiga Grīnberga atminas, ka šim nolūkam vajadzēja jaunus darbiniekus. Tāpēc līdzās citiem pieņēma arī šos abus studentus. Rinkevič komentējis starptautiskos notikumus. Viņi bija tiešām inteliģenti, izglītoti jau tad, un viņi bija darbspējīgi. Viņa prata izdarīt to, ko no viņiem toreiz prasīja. Un to starp Edgars Rinkevič. Nu, viņu es atceros kā tiešām tādu neuzkrītošu puisi, ļoti nopietnu, ļoti atbildīgu. Nostrādājis radio pāris gadu, Rinkevič devies studēt uz Nīderlandi, bet pēc atgriešanās nolēma strādāt aizsardzības ministrijā, kur panāca mūsdienās neiedomājumu karjeras lēcienu. Vien pāris gados no vecākā referenta kļuvis par faktiski pirmo personu – valsts sekretāru. Šajā amatā 97. Gadā Rinkeviču iecēla tā laika aizsardzības ministrs Tālavs Jundzis. Un godīgi sakot, jā, es ilgi domāju, arī pa naktīm, un mana izšķiršanās bija pilnīgi vienpersoniska. Neviens man neatbalstīja no maniem tuvākajiem tai skaitā. Un es iecēlu viņu. Edgars pierādīja, ka viņš tiek galā, es domāju, labāk par jebkuru citu. Tagad Tālavs Jundzis saka, ka ir lepns par savu lēmumu. Rinkevič ir strādājis ik dienu līdz 8:10 vakarā. Nācis arī brīvdienās. Kopā ar kolēģiem būvējis jaunu, modernu armiju, gatavojis valsti uz iestāšanos NATO. Tiešām puisis, kuram galva ir uz pleciem, kurš tiešām, tā sakot, spējas pieņemt vislabākos, es teiktu, visoptimālākos lēmumus, arī krīzes situācijās un neapmūst. Ja. Laikam ir tāds retais gadījums, ka kādam cilvēkam tu nevar nosaukt nevienu trūkumu. Ja. Nu, man nav ko nosaukt, godīgi sakot. Tad būtu kaut kas jāizdomā mākslīgi, var būt. Pēc 11 gadiem aizsardzības resorā Rinkevič atsaucies tad valsts galvas Valda Zatlera aicinājumam vadīt prezidenta kancelē. Komandā mainīja arī preses sekretāri, nāca Ilze Rasa, un arī viņai nav neviena kritiska vārda. Viedums, stratēģisms, skatīties uz lietām stratēģiski, un viņa izcilā atmiņa. Un tie ir nenormāli nozīmīgi rīki viņa darbā. Diplomātisks un koleģiāls, spēles laukumu pārzinošs. Komunikācijas speciāliste Ilze Rasa slavē arī viņa spēju īpaši ātri lasīt. Un novēl pēc 11 gadiem, ko pavadīja ārlietu ministra amatā, jaunajā amplūā pieņemt izaicinājumu saiknes veidošanai ar Latvijas iekšējo auditoriju. Es tiešām novēlu viņam pazemību, saglabāt šo te savu sarunu diskusiju ar Latvijas iedzīvotāju, nu, pašam, jā, teiksim, nepastarpināti. Un vēl, atminoties Rinkeviča ieradumu veikt pierakstus blociņos, Ilze Rasa novēl sākt to darīt jau šodien, lai kādreiz varētu lasīt valsts prezidenta memoārus. Ella Semjonova, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.